Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums, bet vairāk lietus mākoņi koncentrējušies Kurzemē, kur vietām arī Kurzemes vidienē šobrīd dārta pērkons. Tāpat arī daudz vietas Ēlijā šobrīd mākoņu ir daudz un tur arī ducina pērkons. Bet rīts ir silts, gaisa temperatūra no plus 18 līdz plus 21 grādam Rīgā pilsētas centrā. Tā paaugstinājusies un sasniegusi plus 23. Dienas laikā būs mainīgs mākoņu daudzums un daudz vieta ir gaidāmi nokrišņi. Brīžiem līs arī stipri un intensīvi, un gan Kurzemē, gan arī valsts centrālajā daļā un daudz vietu Vidzemē dienas gaitā ir gaidāms arī stiprs pērkona negaiss. Negaisa laikā pastiprināsies vējš, tas kļūs brāzmains, tāpat vietām iespējams novērojama būs lielgraudu krusa. Diena saglabāsies karsta, valsts lielākajā daļā termometra stabiņš paaugstināsies līdz plus 27, plus 31 grādam, Kurzemes rietumu piekrastē plus 26, plus 27. Rīgā šobrīd spīd saule, bet dienas gaitā arī Rīgā iespējams pērkona negaiss un tāpat arī krus un brāzmains vējš. Šobrīd plus 23 grādi dienā līdz plus 3.